šīs ir pieci. Nu ko, pieci LV vakar kvartāla klausītāji pirmo reizi tas ir noticies. Kopš 1. aprīļa es neesmu nomainījis fonu, kurš skan sarunu laikā un šoreiz pie tā neesmu vainīgs es vai kāds cits, bet gan Jānis Lipšāns Picasso, kas ir mūsu šī vakara viesis. Labvakar, Mārtiņ. Sveiks, man prieks tev vēlreiz šeit redzēt, jo tev ir ko stāstīt, un tev ir labas lietas, ko stāstīt, bet tāpēc uzreiz varbūt ieskicē to, ko tagad klausītāji dzird fonā mūsu sarunai. Labvakar, dārgais klausītāji. Mārtiņš pavasars fonā ir uzlicis bītu no nākamā ieraksta mani. Bītu autors ir Reinsteins, un ierakstā es esmu pieaicinājis arī Oskaru Račevsku uz taustiņiem un Jākabu Nīmani ar klarneti. Tas arī skan apakšā. Jā, bišķīt tāda maziņa sekundīta. Tieši tā klarnets tēma. Jep. Super, man tās spēlē lielāko savu dzīves daļu klarnetu, tā kā man šis instruments, man viņš ir tāds jau uzreiz sirdi sildi, uzreiz ir daudz patīkama emocija, tāpēc es biju ļoti priecīgs, kad šīs pavadījums, kur tu man iedevi un kurš arī būs atrodams tavā topošajā albumā, kad tur man būs jau vēl pilnīgi cits stāsts un tā asociatīvā padarīšana to, bet tas ir par tavu nākošu albumu, par to mēs runāsim, tā kā tas būs noticies. Saki, tu pats klarnetu arī spēlē, vai ne? O nē, bet tagad es nesen hobi līmenī sāku ar ģitāru ņemties, bet nu tie ir tā savā aiztabās savu prieku pēc, bez nekādiem. Agrāk jau bija spēlējis. Bet... Man tā tas vienmēr sākās savu prieku pēc. Tas aiziet, ko tu domāji, es savu prieku pēc sāku, pēc tam paskaties, kur es esmu. Un pēc tam citu prieku pēc. Pēc tam citu prieku pērka, un es viņiem dodu viņu. Nu, līdz tam man vēl bišķīt ir jāpavingrina pirkst. Viss būs. Jā, bet pagaidām vakar kvartāls un Picasso un mūsu konkrētās tēmas, līdz mēs tiksim līdz rečitatīvu turnīru saviem vārdiem atrisinājumam, jā. Kas tad ir noticies un kāpēc kas mainījās. Pastāst lūdzu par saviem festivāliem, par savu festivālu pieredzi, jo bija Summer Sound, tikko beidzās pozitīvus. Jā, proti Summer Soundā 11. jūlijā. Nācās kāpt uz Cēsaules skatuves. Nācās, tā pateic, ka ne. Nu, es piekritu šim piedāvājumam. Jā, es nezinu, vai kāds ir lasījis Rudaka rakstu par šo te festivālu Summer Sound. To, kur bija minēts, ka mūzika ir tikai fons? Jā, zini... Tas laikam bija dienā publicēts interesantiem. Jā, tieši tā, zināmā mērā es varu piekrist Uldim un... Mēs ar viņu esam apmainījušies ar domām, nu, tā kā ar viedokļiem, un parunājuši par šo tēmu. Es visnotaļ varu piekrist, ka šis konkrētais festivāls Summer Sound, iepriekš es sapratu, ka viņi bija otrādi samainīti vietā, man pirmais nāca Summer Sounds, es atvienojos pozitīvs, un nāca Summer Sounds. Tas ir tiešām tāds deju mūzikas pasākums, kur lielāko daļu, ne fona, bet galveno, tā ka vijola spēlē šīta mūzika. Un otrā plānā ir dzīvās grupas. Tā skaitā arī, piemēram, dzīvais izpildījums no hip-hop kāda izpildītāja. Šajā gadījumā no manis. Nu, forši tur vējaini, bet tajā pašā laikā silti. Un es neko slikti nevaru teikt. Paldies, kā teikt, visiem, kas atnāca uz koncertu. Un, teiksim tā, piedalījās šajā te piedzīvojumā. Un, protams, arī pēc tam vizīte pozitīvus. Jā, pēc nedēļas. Pēc nedēļas, jā. Svētdienā es uzstājos un es, protams, varu minēt arī citus mūsu draugus un kolēģus, kā Orioli vai Ansis vai Ašniko, kuri arī ņēma dalību šādā vai tādā amploā un piedalījās šajā festivālā. Man šis bija otrs festivāls pēc kārtas, pēc Summer Sound, kurā es izpildīju to pašu veco satikšanās vietu, kuru mainīt nedrīkst, un es ar viņu tā kā klējoju pa Latviju. Un tagad tu esi saprast, to, tomēr tā satikšanās vieta ir nedaudz jāpamaina. Nu, jā, redz, mēs satikāmies. Mēs satikāmies, un, nu, kā teikt, viss notika. Jā, atklājums priekš manis bija cita žanra mūzika. Es varu padalīties subjektīvi priekš manis, teiksim, grupa The Temples, tāda no apvienotās karalistes, kas spēlē tādu psihodelisku roku. Rudaks atkal rakstīja, ja es vēlreiz atsaucos un piemini Uldi, tad viņš atklāja savu tādu pilnīgi jaunu kaut ko no Baltkrievijas grupu. Es citiem neatceros, kā viņam bija nosaukums, bet jebkurā gadījumā tas punks, punk roks tāds interesants. Un tas tev patika? Arī man, es pēc tam noklausījos ierakstā Bandcampā viņu dažas kompozīcijas un man arī uzrunāja.
Tā kā, un trikīs, teiksim, kas vairāk saistās ar hip-hopu, minēts anotācijā kā alternatīvais hip-hops, pozitīvs mājas lapā, nu kaut kā nesasniedz mani. Šīs vibrācijas neuzrunāja tik ļoti, kā es biju gaidījis, piemēram. Pārāk alternatīvi. Nē, es nezinu, man liekas, ka viņam pašam kaut kā viņš neiznāks, neuzplauka tā. Man liekas, ka viņš, diemžēl, neatvērās pilnībā. Cerams, ka nākamreiz kaut kad mēs varēsim piedzīvot vēl kādu viņu uzstāšanos, kurā viņš, teiksim, atvērsies jau plašāk un ciešanīgāk. Lūk. Bet tas jau būs citos apstākļos. Man arī sanāca pirms brītiņa Doma laukumā radinieku sastapt, un mēs nedaudz parunājāmies. Viņš padalījās iespēdos, viņš bija ambūs šajos festivālos, viņš bija arī uz abām tavām reizēm. Un es jau jātāju, nu kā bija? Viņš teica, forši, man viss patika. Un es saku, nu, starpība bija kaut kāda. Viņš saka, pa lielam vien un tāpat programma bija, bet pozitīvus ar to esot izskaties daudz priecīgāks. Aha. Tā, lūk, un pēc tevis stāstītā, ko mēs tikko dzirdējām, tad tā arī laikam ir, kad tas Summer Sounds bija vairāk tā kā tas fons, kur tu nejūties laikam tik labi, attiecīgi. Jā, tavs radinieks laikam ir ļoti vērīgi, nu tā kā uztvērs to visu atmosfēru un kaut kādā ziņā es viņam tiešām varu piekrist. Bet nepelsim šos festivālus, visnotiļ forši, ka viņi notiek. Ah, nē, runa nav par to. Jā, un viņi dod iespēju uzstāties un tajā pašā laikā tā ir tāda, nu, vienreizēja iespēja, es gribētu tā teikt, jā. Vēl vairāk priekš hip-hop kā tāda, iznākt, teiksim, plašākai publikai un nodemonstrēt savu spēju apgūt gaisu. Gaisa viņas un cilvēka auss un sirds, jā. Un tas jau pats galvenais galgalā ir. Jep. Vai. Jā, tā ir cita tēma šajā gadījumā. Jā, un labi, ar festivālēm mēs būtu tā kā nedaudz ieskicējuši tavus pārdomus par to visu. Un protams, klausītāji var atrast internetā jau tikko minētā Rudaka atskatus. Un arī ļoti daudz blogu noteikti šajā brīdī mūzikas entuziastu vidū ir pārpildīta ar viņu emocijām. Bet galvenā mūsu šī vakara tēma ir par rečitatīvu turnīru ar saviem vārdiem. Pirms nedaudz vairāk kā mēneši tu jau mums pastāstīji, kas tas būs un kas būs gaidāms. Tad, bet šajā brīdī tas viss ir noslēdzies. Tad varbūt pastāsti pēc savām atmiņām, pēc savām sajūtām, kā tas viss gāja. Vai bija tas, ko tu biji gaidījis, ka tu stāstīji man, ko tu esi gaidījis, to kvalitāti, to līmeni un tā. Ja atmiņa man neviļ, pirmkārt es gribu pateikt lielu paldies visā nopietnībā dalībniekiem, kas ņēma dalību šajā turnīrā, ikvienam no viņiem. Paldies arī publikai, kas apmeklēja šo pasākumu un tādējādi atbalstīja izpildītājs. Tas man šķiet, ka bija pirmais tāda veida specifiska formāta turnīrs, lai arī sacensības gars valda arī citos, kā piemēram, nu, brīvruna battlos, piemēram, ja? Un tieši nesam bija norisinājušies geto brīvruna battle. Jā, lūk. Un es, protams, esmu, teiksim tā, pašā sākumā šādu te formātu, un kā organizators man tas bija, nu, man tā bija pirmā reize, un es esmu priecīgs par to, ka tas izdevās. Ziņā, nu, kaut kādā ziņā par to, ka tas neapgūta tik plašu, teiksim, publikas atsaucību, pie kā es varu vainot tikai un vienīgi, ja es gribu kādu vainot tikai sevi, par cik es kā, teiksim, organizators varēju par to plašāk arī runāt un nu reklamēt šo pasākumu, jebkurā gadījumā. Man šķiet, ka tas ir veiksmīgs, tā kā pirmais mēģinājums. Es ticu, ka mēs esam apguvuši, teiksim, tādu teoriju, jaunu formātu, un pamazām tas varētu iekustināties. Un proti, šajā gadījumā es gribētu teikt lielu paldies arī atbalstītājiem, kas šī turnīra ietvaros, protams, spēlē nemaz lomu, un proti, es iedrīkstu, ja, Veikals Gatve, Max Supreme un Dairis Mužnieks, protams, ka arī Volk Recording Studios, protams, Andris Barbans ar fotoaparātu, kurš arī fotoatskatus iedeva šim turnīram. Un, ja kādu es aizmirstu tagad, nu, viss nosauc. Nu, galvenokārt, domāju, arī Pulkvedim būtu jāsaka jā, paldies. Protams, ka Pulkvedim, jā, šai vietai, kur tas rada mājvietu, šis turnīrs kā tāds.
Un, protams, arī apmeklētājiem, kuri zināmā mērā, protams, arī sponsorēja šo te iznācienu. Un finālā mēs satikāmies ar caur visādiem līkločiem, ar diviem izpildītājiem, Aki un Eliot, un es domāju, tie, kas bija klāt, akurāt piekritīs, ka mums ir uzvarētājs, un viņa vārds ir, jeb skatos vārds ir Eliots. Jā, Eliot Panti, tas bija diezgan grandiozi, un viņš diezgan ātri izvirzījās arī tādā neformālā līdera lomā. Jo... man arī jāpiekrīt, un proti, ja mēs runājam par, teiksim, tādu sumināšanu tādā plašākā mērogā, un visnotaļ izmantojot labvēlību un formātu sakritību, ja tā var izteikties 31. jūlijā Kalnsēņu kvartālā, mēs tiksimies ar šiem abiem diviem finālistiem, lai tad suminātu, rečitatīvu kā tādu un, proti, arī uzvarētāju un abas finālistas. Jā, un cik es sapratu no tevis, tad arī katrs finālists viņi dalīsies ar viņuprāt labāko pantu. Jā, mēs neprasīsim tikai... kaut ko jaunu, mēs palielam maz tādu, tā kā, nu, prezentāciju, ja tā var izteikties, ļoti vienkāršā formā, brīvā, kur katrs no viņiem izpildīs viņuprāt labāko, ko viņi bija turnīra laikā uzrakstījuši. Kas tev patikuši labāk no Eliot? Zini, viņam katrs pants, ar ko viņš nāca, katrs pants saturēja tik daudz tādu piesātinātu, sulīgu. Sabiedrības kultūras lāni. Tas viss, kā teikt, tika saspiests tajā 16-niecē, un es nevaru izcelt nevienu tādu pantu, un es arī melošies, ja es pateikšu, ka es atceros katru pantu, katru rindiņu. Bet visnoteļ tas priekšsakts kā tāds radās pārliecinošs, un man liekas, nav divi runa, ka viņš arī tagad ir pelnījis godam uzvaru šajā turnīrā. Jā, ar to arī viņu noteikti apsveicam, un apsveiksim viņu tā rītīgi 31. jūlijā, kad arī būs ļoti daudz cilvēku savākušies tieši uz vakar kvartālu lielu koncertu. Un arī tad tie, kuriem īsti vēl nebija jausmas, kas tas tāds ir un kur varbūt neaizgāt, viņi arī sapratīs, ko varbūt viņi palaiduši garām. Jo no Eliot, wow, tas bija cilvēki, kas nezina, tie brīži, kad citi oponenti, ja tā var teikt, viņi tā kā noskaicīja savus 16 rindas, protams, bija atbalsti, tur salūts un viss baigi forši. Bet, kad Eliots ķērās pie mikrofona, viņš knapi tika pār divām rindām. Un te jau cilvēki jau gāja šitā. Jā, viņu bieži pārtrauc, tāpēc, ka vienkārši nevarēja noturēties, par cik ļoti trāpīgi bija trāpīts kaut ko, ar kaut kā divu rindi. Nu, tur bija tāda snaiperi. Jā, vārda snaipers viņš ir. Un, proti, es ceru, ka tas arī, nu, gal galā rezultēsies kaut kādā, nu, teiksim, singlā, jeb kompozīcijā, ko mēs arī imūžināsim video. Un tas ir tas, ko es aizmirstu. Tas ir Visuals LV un Ritvars Blūk, kurš tieši tā palīdzēs vizualizēt šo kompozīciju, ko izvēlēsies iemūžināt audio Eliots. Nu ko, un es nezinu, man ļoti, ļoti patika tieši tā dziesma, ne dziesma, bet 16-niec, kur viņš par tēmu bija demagoģija. Demagogs, jā. Demagogs, un tas, ja nemaldos, jau bija arī pašā finālā, jā. Un viņš tik ļoti sulīgi to paņēma no tā, tas, kas mūsdienās skatās, tas super veselīgais dzīvesveids un tie super veselīgie veikli, un cik tas viss ir super veselīgi, un cik viņš ļoti asprātīgi īsti nevien neaizvainojot, viņš atrada to tēmu, ka nu, tas jau nav nemaz tā, ja, kad mēs tagad izdzīvosim kā Tibets smūki. Redz, un tur jau tā sāls, ka ņemot šīs, tad, nu, teiksim tā, nu, tad konteksta ievirzes un tematiskās ievirzes, kuras devām dalībniekiem, ja, rodam iespēju saklausīt dažādus veidus, kā apspēlēt šo tēmu, un tas ir, manuprāt, pats interesantākais, mēs rodam zināmu tādu attīstību un tajā, kā izpildītājs spēj tvert un pasniegt kaut kādu nosacītu tēmu, jeb kontekstu klausītājiem, un tur ir dažādi veidi, kā to tiešām izdarīt. Un viens no tiem, kā to izdarīja ļoti veiksmīgi, bija Eliota izpildījumā. Jā, viņš var parādīt, viņš var pasniegt privātas stundas par to visu. Es nezinu, viņš ir gatavs ieguldīties privātas stundās, bet visnotaļ, es domāju, ka topošiem latviešu valodas skolotājiem. Es par to negalvoju, bet visnotaļ, es domāju, ka viņš ar savu piemēru parādīja ļoti veselīgi, kā ir iespējams, veikli un asprātīgi un trāpīgi
noformulēt savu domu. Jā, un neieslīgt banalitātēs, kas, manuprāt, ir pats galvenais. Labi, Picasso, paldies, ka ieradies. Paldies tev. Ziņas ir nodotas. 31. jūlijs. Māja runā. Tikko jau Mārtiņš tev gadījās. 31. jūlijs, Mārtiņš Pavasars, Radio 5, Lielas svinības, Kalnsēnu kvartāls, uztikšanos. Paldies mums. Ja, un vakar kvartālu mēs atklāsim recitatīvu turnīru saviem vārdiem. Finālistu, suminēšanu un uzvarētāju Elliotu lielo godpilno suminēšanu un komplimentu. Un paldies vārdu. Tā kā 31. jūlijs tiekamies tur. Klausies 5 LV.